Ar cik valstīm Latvijā ir savas zemes robeža? Ja šo jautājumu atšetināt ir salīdzinoši viegli, tad citi jautājumi desmit kārtās komandām lika diezgan pasvīst. Jautājuma autors ir pats pasākuma vadītājs Oskars Lepers, kurš arī ir prāta spēļu cienītājs. Erudīcijas spēles Esi gudrs ir Talsu novada bērnu un jauniešu centra tradīcija, kā interesanti atzīmēt Latvijas dzimšanas dienu. Tās notika trešo reizi. Un viņiem patīk. Tādā azartā viņi ir. Tā kā... Tā mēs izgudrojām. Tā mums liekas, ka ir labi jāpamaina kaut kas, bet nu, šis ir tas, ko arī viņi prasa, vai šogad būs. Prāta spēlēs piedalījās mazliet vairāk nekā 100 dalībnieku 18 komandās. Pērn, kad spēles notika tiešaistē, pieslēdzās tuvu 800. Līderi sāk izvirzīties jau pēc pirmajām kārtām. Viena no tām bija Dundagas vidusskolas komanda. Man liekas, kā visās šajās spēlēs, protams, ir tā veiksmes daļa, tā intuīcijas daļa, protams, bija jautājumi, kur mēs uzrakstījām pareizu atbildi, nosītrojām, uzrakstījām nepareizu, jo mēs domājām, ka ir citādāk, bet, manuprāt, nu, gudri jau mēs visi bijām šoreiz, manuprāt, tā bija arī veiksme. Man šķiet vislabāk mums gāja tieši jautājumos par politiku, iespējams, tāpēc, ka tie ir aktuāli. Un es pat neteiktu, ka bija kāda tēma, kurā mums gāja sliktāk. Vienkārši bija dažos vietās vairāk punktu, dažās mazāk, bet kopumā bija labi. Prāta spēles ilga 2 stundas un dalībniekiem bija jātiek galā ar 10 kārtām. Plecu pie pleca jauniešiem atbildes uz jautājumiem palīdzēja meklēt arī pedagogi. Tas noteikti palīdz tāpēc, ka skolotāji noteikti ir savādāk pieredze un zināšanas nekā mums. Tādai apvienojoties kopā sanāk rezultāts. Bet kur ir gudrāk, skolotāji vai jaunieši? Jaunieši. Piektais jautājums. Kura ir lielākā saldūdens zivs Latvijā? Sākotnēji Talsu novada domes un izglītības pārvaldes komandas stabili turējās līdzi jauniešiem, tomēr ar katru nākamo kārtu jaunieši izvirzījās vadībā. Es domāju, ka mums gāja ļoti labi, jo mēs līdz pašam pēdējam brīdim cīnījāmies ar Talsu novada domes deputātiem punkts punktā. Jautājums veidojot, mēs skatāmies, ko viņi īsti skolās mācās. Un tie, kas ir domē un izglītības pārvaldē, varētu būt, ka to jau ir sen aizmirsuši. No izglītības nozarē jau ir tā, ka ja skolēni pārsniedz savus skolotājus, tad tā ir pedagoģijas augstākā pilotāža. Tā kā mēs varam būt tikai priecīgi, ka skolēni ir apsteiguši gan izglītības pārvalde, gan domas deputāts. Trešo vietu prāta spēlēs izcīnīja Tases komanda, otro Rojas vidusskola, bet esi visgudrākais, var teikt, Dundadzinieki. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.